Šajā video mēs parunāsim par atomu gaismas mijiedarbību, vai arī citiem vārdiem, kā atomi dzied spīdot. Viena lieta, kas jums jāzina par gaismu, ir tas, ka tas ir elektromagnetiskais viļnis un tajā pašā laika daļiņa. Šīs ir grūta lieta, bet vienkārši domājot par to, ka gaisma atnāk arī tādos vagonos. Ja? Ar kaut kādu vagona garumu, un viņa iet vagonos tā pum, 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 bet tomēr viņa ir viļņu īpašības. Un galvenā ideja, par ko mēs tagad runāsim, mēs sāksim nevis ar atomiem un gaismu, bet ar stigam un skaņu. Ziniet, jums ir ģitara ļoti daudziem cilvēkiem mājās, un ģitaru var uzspēlēt, ja jūs ar roku pat paņemsiet kādu no stīgam, un tad tā sāks vibrēt un izdalīt skaņu. Bet ir arī citāds process, kā iekustināt stīgas. Jūs varat ar skaņu iekustināt stīgas. Ja jūs ilgi taisīsiet kaut kādu skaņu, nu it kā tādu, kur ir līdzīga stīgas skaņai. Stīgai būs rezonanse, un stīga sāks kustēties. Ja jūs varat pamēģināt ar reālo ģitaru un stīgam, pamēģināt uztaisīt tādu skaņu, būt ļoti tuvu stīgam, ka jūs varat iekustināt ģitaras stīgu ar savu balsu. Un taisot dažādas balsu frekvences, jūs iekustināsiet dažādas stīgas. Piemēram, es šāda skaņa iekustinās šo te stīgu. Šāda skaņa iekustinās šo te stīgu. Šāda skaņa iekustinās šo te stīgu un tā tālāk. Ja, sanāk, skaņa var iekustināt stīgus līdzīgā veidā ar atomiem un gaismu. Mēs visu laiku runājam par atomu un atomā elektronu čaulu, ka kaut ko nekustīgo, bet īstenībā pats atoms visu laiku kustas turpu, atpakaļ, vibrē un tā tālāk. Un šī čaula arī Viņa ir visādas iespējamas kustības. Mēs tagad parunāsim par ūdeņraža atomu, kuram ir viens elektrons uz vienas čaules. Kā jūs atceraties, viņš ir visur uz šīs čaules. Un šim te atomam, šai te čaulai, ir iespējams viņu iekustināt. Viņa jau kaut kāda ir, bet ir iespēja viņu iekustināt. Ja jūs varat kaut ko izdarīt ar to, lai viņa saktu vibrēt vienā veidā. Kaut ko citu ar to izdarīt, lai viņa saktu vibrēt citādā veidā. Ja? Un tas, kas ir jāizdara ar šo čaulu, ir viņa ir jāizsuta gaisma. Gaisma, kā elektromagnetisks vilnis. Mēs sūtam viņai vienu vagoniņu ar gaismu, un viņa sāk vibrēt kaut kādā specifiskā veidā. Un tikai tad, kad viņa pārstās vibrēt, lai viņu apstādinātu šo vibrēšanu šajā specifiskā veidā, gaismai vai šai te čaulai vai gaismu izstarot. To pašu gaismu, kura atnāca viņā, lai to ierusinātu. Tagad šo gaismu ir jāizstaro, un tad čaula pārstās vibrēt tajā veidā un aizies atpakaļ uz to vibrēšanas veidu, kura viņa bija pirms tam. Jā, bet galvenā ideja, ka mūsu gais, mūsu atomi ar viņu elektronu čaulam ir līdzīgi kā stīgas un skaņa. Jā? Lai iekustinātu šo te elektronu čaulu, jums vajag pielikt gaismu. Jā, ar gaismu uzspīdināt, bet ar vienu gaismas daļiņu. Jūs it kā ar skaņu mēģināt iekustināt stīgas. Jūs sūtat gaismu, atomā elektroniskā čaula stāk vibrēt vienā veidā. Jā, pēc tam viņa šī pati čaula izdala šo te pašu gaismu un nosūta to kādam citam atomam, kurš vēl pagaidām nevibrē. Kad šis atoms pieņems gaismu, jā, viņš pieņema gaismu, viņš arī sāks vibrēt līdzīgā veidā. Jā? Un kad viņš, lai viņam pārstātu vibrēt šajā veidā. Viņš paņems un izstaros no sevis gaismu,
kura lidos vēl kaut kur, un šī vibrēšana paša atoma vairs nebūs. Ja, tad galvenā ideja, kā atomi sazinās viens ar otru, vai var teikt, kā atomi dzied vai sarunājas, viņam skaņas vietā ir gaisma. Ja, un stigu vietā viņam ir viņu elektronu mākonis. Lai iekustinātu elektronu mākoni, jums vajag specifisku gaismu nosūtīt, it kā ar to daļiņu iesist pa to atomu, un tad viņš saks, viņa elektroniskais mākonis saks vibrēt specifiskā veidā, ja viņš būs rezonansē. Un kad viņš pārstās vibrēt, viņš nosūtīs gaismu tālāk. Un tā šī gaisma, ja jums ir kaut kāds materiāls, kurš sastāv no daudziem atomiem, tā gaisma var ceļot cauri visam materiālam. Ja, vienkārši viņa tiek absorbēta, un tad viņa kustas tālāk, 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 un dažreiz ierosina vienu atomu, ierosina citu atomu. Šīs procesas saucas par ierosināšanu. Ja? Elektrona mākonis ir neierosināts, un tad ar gaismu tiek iesists pa viņu, un tas tiek ierosināts. Galvenais, kas ir jāsaprot, ka lai atomu ierosinātu, ja, lai atomam no šāda veida pāriet uz kaut kādu šādu veidu, viņam ir jāabsorbē gaisma. Ja? Tad vispirms jums ir gaisma plus atoms, un vēlāk jums ir vienkārši atoms, kurš absorbē gaismu. Gaismas vairs nav, gaisma ir iekšā, un gaisma paliek par elektroniskās čaulas kustību. Ja? Un vēlāk, kad viņš vairs, nu, kad viņš izdomās, viss tagad es vairs nekustēšos, lai to izdarītu, viņam ir jāizdala gaismu. Atoms izdalīs gaismu, un tad pārstās kustēties. Šīs procesas saucas par izstarošanu. Ja? Un atomi visu laiku dara tikai to, ka viņi absorbē gaismu vai izstaro gaismu. Absorbē gaismu, absorbē vai izstaro. Un viss tā arī atomi dzied spīdot.